Ikdienā zemesargiem ir jāpilda dažādi uzdevumi un jātrenē prasmes pārvarēt šķēršļus, izdzīvot brīvā dabā un veikt dažādas citas darbības, lai krīzes situācijā varētu aizsargāt gan sevi un savu ģimeni, gan Latviju. Zemesardze 35. Kaimiņu bataljona karavīri un zemesargi organizē izaicinājumu sacensības Kaimiņi 2022, lai dotu iespēju ikvienam interesentam iejusties zemesarga lomā. Izaicinājums notiks 7. Maijā Līvānos. Uzdevumu klāsts ir visdažādākais – izdzīvošanas pamatelementi, kā nojums, uzbūvēšana, ugunskura iekārtošana, tad tādi spēka vingrinājumi kā kaujas fitnesa tests, kur būs jāpilda daudz fiziskie vingrinājumi, ko karavīri dar, un tad arī būs transporta vilkšanas vingrinājums, kur spēka, kur komandai būs iespēja sadarboties un kopīgiem spēkiem novilkt kādu gabalu transporta līdzekli. Nu, tad arī būs orientēšanās vingrinājums. Tā ir lieliska iespēja vietējiem iedzīvotājiem pirmām kārtām un arī tuvākās apkārtnes iedzīvotājiem iepazīties ar tuvāk varbūt ar militāro dzīvi, ar zemesardzi. Lai piedalītos, jābūt vismaz 18 gadus vecam, kā arī jāņem vērā, ka sacensības notiks komandās. Katras komandas sastāvā obligāti jābūt 4 dalībniekiem. Iepriekšējas zināšanas par zemesardzi nav obligātas. Sacensību starta un finiša vieta būs pussalā pie Līvānu stikla un amatniecības centra, bet uzdevumu stācijas, kuru kopskaits būs 10, būs izkliedētas pa visu Līvānu pilsētu. Starta laiks kopējais visiem ir pulkstens 10:00, un tā kā pats pēdējais ierašanās laiks, lai vai kas, vai nav izietas visas stācijas, ir pulkstens 15:00. Tad mēs arī noslēdzam šo te dalību, teiksim, tā vingrinājumā, un kamēr gaidām apbalvošanu, būs neliels paraugdemonstrējums no mūsu puses, militārs, un tad arī te būs iespēja apskatīt mūsu rīcībā esošo tehniku, ekipējumu, kā arī baudīt pusdienas no lauka virtuves, un arī solījās būt mūsu bruņoto spēku orķestra grupa ar uzstāšanos, kā arī vietējie pašdarbības kolektīvi. Sacensību uzvarētājiem būs balvas, kas saistītas ar militāro jomu. Pieteikties izaicinājumam var līdz 4. Maija 2020. Aizpildot pieteikuma anketu elektroniski. Interneta saite un nolikums pieejams Līvānu novada pašvaldības mājaslapā, kā arī portālā Jēkabpils laiks.